Viņi atbrauc šeit, viņi te padzīvo kādu nedēļu. Viņi saka, mēs vairs nesaprotam, kā kustās laiks, kas jums te notiek, kur jūs esat mūs ievilinājuši. Tādos lauku reģionos un mazpilsētās, manuprāt, laiks arī kustās pavisam savādāk. Visu, kas ir lielpilsētās, tev nevajag mazpilsētā. Tāpēc jau tās ir mazpilsētas ar savu šārmu, ar savu stāstu. Un man ir dažreiz ļoti pilnīgi sāpīgi dzirdēt, ka cilvēki saka, par to pašu vietu, kur viņi atrodas, te taču nekā nav. Un tad man vienmēr rodas tāds jautājums, nu kā nav? Nu kā te nekā nav, bet tad dari, lai ir? Nu dari tā, lai tev pašam ir šeit labi uzturēties, nu būt. Ja tu pats neatrod to savu vietu, tad tev arī īsti labi nebūs nekur. Tev ir jāveido apkārt sev tāds laukums, ka tu tajā jūties labi un tu gribi šeit palikt. Un te viss ir, tikai pamaini to savu domāšanu, to redzējumu, kā uz to skaties. Mēs esam maza valsts, bet man liekas, ka mēs esam tāda stipra valsts. Mēs esam maza, bet mums ir iekšā tāda baigā tāda stiprība. Tīpaši tagad, man liekas, ir uznākusi kaut kāda atmode, un visi kaut ko rušķinās, un visi kaut ko dara, katrs kaut ko ver vaļā, katrs veido savus projektus, savas lietas, un man liekas, ka drīz būs labi, drīz būs vēl labāk nekā ir tagad. Es gribētu redzēt Latviju augot. Es gribu redzēt katrā tajā Latvijas iedzīvotājā iekšā to, kad viņš zina, ko viņš grib darīt, un viņš ir tur, kur viņam ir jābūt. Man vairāk aizpatē pievelk tās vietas, kas nav zaudējuši to savu dabiskumu, kas kaut kādā veidā sevī patur to, ka tu aizēji un tu jūti. Jā, te pirms vēl tik daudziem gadiem, kad manis vēl pat šeit nebija, te jau zem tā visa bija ritīgais stāsts. Man liekas, vienā vārdā Latvija tas ir miers, Latvija tās ir mājas. Es sevi nevaru definēt ar kādu citu valsti, ar kādu citu pilsētu. Es esmu Latvija, Latvija esmu es un tās ir mājas. Es pat mājas nedefinēju kā noteiktu ēku vai ielu, aizput tās ir mājas. Tās ir mājas, ja es saku, jābrauc uz mājām, tad tā ir aizput, kur jābrauc.